71. reize. Labdien, labdien, darbie skatītāji! Īstās dzīves podcasts, mans dzīves. Es esmu Kristaps. Mans sauc Kristiāns. Īstās dzīves podcasts, podcasts, kur mums ļoti nenopietni un viegli apspriežam dažādas dzīves tēmas un notikumus, kā arī mēs uzreiz atvainojamies par rupjiem vārdiem. Oh, tik ātri šodien, vienkārši visu intro. Nav mēs sapulcējamies, tas ir. Labi, ir 71. epizode. Mums ir arī šoreiz viesis, tā ir ļoti jauka, ļoti atvērta meitene un ļoti draudzīga. Viņa pēc seksualitātes ir homoseksuāla, un viņa par to nekautrējās vispār necik. Viņa to neslēpj, un viņa ļoti aktīvi iestājās par viņu tiesībām. Un tā ir Laura. Sveiki. Čau, Laura! Čau, Laura! Labi, pirms mēs sākam... uzdot visu, ko gribam zināt par šo tēmu. Īsāk sakot, man jau kaut kādu laiku dzīvē nomāca reāli problēma. Es braucu autobusā, un man reāli, man liekas, ka nu, no 5 darba dienām, vismaz 3, uz ielas kaut kāda avārija. Pilnīgi debila avārija. Jā! Vai ne? Tā jā, ir. Ir nereāli ir. Daudz avārijas. Sabēc, ka ir rudens vai liekas? Nē, es redzēju nevienu avāriju. Cilvēki vienkārši dalbajobi. Viņi vienkārši ignorē ceļu kaut kādas normas. Un tas, ko es gribētu, lai nu ir, varbūt varētu atņemt tiesības un likt pārlikt eksāmenu. Vismaz braukšanas. Jā, un ļoti, ļoti interesanti liekas tas, ka, teiksim, cilvēki noliek tiesības, un tad viņi kāds 10 gadus nebrauc. Un viņi izdomā, ka... Īstenībā? Īstenībā es gribu braukt. Es nevaru sāk strādāt pa taksistu. Nopērts mašīnu. Jā. Bet īstenībā es uztaisīju pirms pārsnedēļām arī pats normāli avārija. Nu, ko tu izdarīji vienkārši stāvoši taisnā ceļā? No, īstenībā nebija pat tuvā avārijā, bet tas varēja veikties ļoti beidīgi. Es pēc tam bišķi pārdomāju savu dzīves lēmumus. Es braucu, es biju balējis iepriekšā naktī, es beidzu dzert ļoti laicīgi un man nebija alkoholreibums. Es par to esmu pilnīgi pārliecināts, bet es negulēju gandrīz visu nakti. Un pēc tam nākamajā dienā man vajadzēja braukt, es aizbraucu tur, un pēc tam visu darīšanas izbraukāju nākamajā dienā, un pēc tam braucu jau vakarā uz Garkalnu, un es braucu pa šoseju, un es jūtu, ka nu es jau tāds samiegojies, tāds, ok, viss tuitās būs galā, viss kārtībā būs. Jo atslāpst, bišiņ. Es braucu, un kaut kāds gļuks, tā kā acu kaknis, braucu pa šoseju uz 90 km/h, godīgi nepārkāp ātrumu. Un man reāli kaut kāds gļuks bija tāds, ka likās, ka no kreisās puses cilvēks nāk, un es tā nobijos, nu, par laimes stūri vispār nepakustināju, bet es vienkārši pārbijos tā, ka, nu, kreizī. Atskatījies spogulī? Nē, nu, tur nevien nebija, es zināju, ka tur, nu, tā kā bija tāds, es vienkārši nobijos, un sapratu, ka tur nekas nebija, sapratu, ka es daunas, ka es braucu šobrīd mašīnu, bija tāds labi, un pēdējais kilometrs bija palicis, un tā es tiku veiksmīgi mājās, jā, viss bija okay. Medzāt likumu, ka nedrīkst braukt. Noguris un nedrīkst braukt raudoši. Ir tāds, ka tās ir vienkārši briesmīgas, man liekas, ir tāds es likums, es redzēju tik drausmīgi daudz cilvēks, kas raud pie stūres, un ir tāds, vai negribētu būt priekšējā nepakaļējā mašīnā. Bet tas arī varētu būt, jo tu reāli esi tajā brīdī, nu, tev ir nula kaut kādas koncentrācijas. Jā, nu, ir tāds, tikai dod pat apkārt, ir tāds likums, ka nedrīkst braukt noguris, tas ir rakstīts ceļa satiksmes noteikumos. Es varu ātri izstāstīt, ko smieklīgi šodien darbā notiks, arī brauc ar mašīnu, bet manajā mašīna ir tā kā, nu, vecs Opelīts tāds kabluks. Un es, man kaut kas priekšā tur bremzēja, es arī nobremzēju, un mašīna aiz manis gan kā gandrīz ieskrēja man aizmugurē. Un viņš tagad rītīgi sadusmojās, tas onka, tāpēc, ka es nobremzēju, viņš man tagad brauc sānā blakus, un viņš tā kā rītīgi dusmīgs, viņš skatās uz mani lamājās, un tāds, ja pas tūri visu laiku griežas, es tādā braucu, man vēl smiegas, un es man bija tāds, viņam bija tāda kruta melnkodas džipveidīgs, es nezinu, kas tas bija, bet man bija tāds, nu, tu ieskries man no Opelī, nu, un es nezinu, kuram no mums labāk man būs tikai ieguvums. Tas ir normāls dalba jau. Jā, un tad es šodien lasīju ziņās par to, ka plāno ievies to, ka cilvēks, kurus noķers alkoholreibumā pie stūras, viņam konfiscēs mašīnu. Ai, jā, viss karotājs. Jā. Amazing. Jā, tas ir reāli tas interesanti. Tas ir, man liekas, ļoti labs pienesums valsts budžetam būt. Nu, metalūžņos? Nu, labi, jā, tev tur konfiscē kaut kāds sapūšķies, es vēl varbūt tās nav pat labākais. Visādās mazpilsētās būs daudz jaunu mašīnu, visticamākais.
Jo, vai tu nebūs, nebūs vispār mašīna? Norotēs auto pērks vienkārši, beidzot. Jo iedomājies, ja tevi noķer vienreiz drēbumā, tev atņem tās tiesības un laikam uzliek 3 gadu liegumu. 4 gadu liegumu. Tiem cilvēkiem pilnīgi nav, viņi vienkārši turpina braukt. Tu viņam neko reāli nevar izdarīt. Jā, tā ir. Viņš iznāk ārā pohēns no sutkām, no dienaktīm, iekāpjas tūrs un aizbrauc. Mums Latvijā nav policistu, vispār. Pilnīgi neviena policistu mums nav. Jā, tas ir tā īstenībā. Es esmu saprastu to, ka tiesības tā ir tāda vairāk formalitāte. Jā. Ir pienāk tas punkts dzīvē, kad, nu, palēm piedīrs. Jā, tieši tā. Ja tu iekļaujies satiksmē, tev, es domāju, ka neviens gēles pakaļ nedziedās. Protams, kad tev pēdējo reizi tiesības pārbaudīts nekad. Īstenībā, pat... tad, kad mēs braucam no tevis, es žuru pagājušajā gadu ziemā un es... Tu nesal... driftoju uz vanšu tiltu. Bet es esmu pārkārs noteikums un neiekļāvies satiksmē. Es biju tur tiltu pie tavām mājām, es tur normāli izšķērēju to līkumu, braucu augšajā tajā tiltā. Ment man brauc pretī un apturēju. Ar kādēļ? Nezinu. Tu vairs neiekļāvies satiksmē? Jā. Labi, es varam, mēs varam iet tālāk, šis ir sasildīts. Laura, kā tu domā, vai attieksme pret homoseksuāļiem? Es runāju tieši par attieksmi, nu sabiedrības attieksmi. Vēl aizvien mūsdienās ir problēma. Vai ar to ir problēma? Nu, es teiktu, ka gan atšķirībā, kur tu esi un kādā sabiedrībā tu esi. Jo ir ļoti liela daļa, kuriem ir pilnīgi viena alga. Un, nu, protams, ir arī tie, kas ir pilnīgi un galīgi homofobi. Bet no tiem, man liekas, nekur neizbēgs nevienā, ne valstī, ne laikā. Jo tad, kad es tā kā gribēju runāt par šo tēmu, mums iepriekšējā reizē bija Mārtiņš, kurš runāja par marihuānas legalizāciju, un tad es domāju, ir 22. Gads, un mēs runājām par tādām lietām kā marihuānas legalizācija un homoseksualitāte, un tas ir vēl aizvien vai tiešām, man liekas jocīgi, vien brīdī tiešām aizdomājos, vai tā ir vēl aizvien tāda tēma, kur ir jāpārunā kā problēma. Jā, nu... Es nezinu, kā ir Latvijā tāda, ir atļauta same-sex marriage? Nē. Nav, jā, man liekas, ka bija kaut kas, ka viens pāris bija vai kaut kas tomlīdzīgs. Ir 22 pāri, kas caur tiesu ir gājuši un tā kā legalizējuši savu ģimeni, bet viņiem nav nekādas tiesības kā pārim. Man tas liekas nenormāli smieklīgi. Tu vedz, ka ir nu, cilvēki, kas var satikties, un 30 dienu laikā vienkārši apricēties. Tu nepazīsti to cilvēku, jums varbūt, nezinu, māja kopēji vai vēl sazinu kas, un tad varbūt lesbiešu pāris, kur jūs dzīvojat 20 gadus kopā, un tā vienai pieder māja, piemēram, ja, un jums ir bērni kopā, viņi var vienkārši tev izlikt uz ielas, un tu... Jā, tas neko. Ir tikai cilvēki, divi cilvēki. Gads, jā. Un tāpēc man šķiet, ka tā ir tēma, ko vajag runāt un vajag cilvēt, kamēr tas netiks visiem ieskaitot tiem, kas ir pret tādām lietām, kamēr cilvēki nespadīs, ka tā ir realitāte un mēs dzīvojam citā pasaulē un vairs nav PSRS reāli. Cik Ivars iesāka par laulību, kas notiek ar tiem pāriem, kuri apricās ārzemēs? Nekas. Nekas? Nekas. Tas ir vienkārši priekapēc. Latvijā, man tas arī liekas nenormāli ironiski, ka tu vari apricēties tajā Kopenhāgenā, jā, kā lielākā daļa, un, nezinu, Latvijā tev var notikt kāda avārija vai kaut kas tāds, un tev otru pusīti ir slinīcā, un tev nelaidīs pie tās otras pusītes, jo tu nekas neskaities. Ei, jums vienādu uzvārdu ir. Jā, tad nesilēt vienāds uzvārds. Nē? It doesn't matter. Nevar samalūt, ka tā ir tavu māsu vai brālis or something? Gan jau kvar. Zinot, kā notiek. Ivars ir māk apiet likumu. Zinot, kā notiek viss mūsu, nu tas tāds, es saprotu, ka tas ir tāds vērā ņemams arguments, bet patiesībā man šķiet tā, ka tu vari, nu tur slimnīcā, es varu vienkārši ieiet jebkuru un pie jebkura pacienta, tik tas ir cits, bet nu tas tāds, Nu jā, ne, bet jau reanimācijā vai kaut kā tam līdzi. Jā, ja ir kaut kāds life or death vai kaut kas tāds, tad tik un tā var, nu tā kā to gala teikšanu var tikai vecāki vai brāļi vai māsas, un tad tā otra pusīt, ar ko tu es ar līdzi 6 gadus kopā, un viņai nebūtu nekāda teikšana par to, vai es esmu donors, vai es neesmu donors, vai valsts zin kas. Bet, ja es būtu, piemēram, Maltā, kur ir legalizētas, un es esmu precējusies kaut kādā Kopenhāgenā, Es mierīgi varu to visu darīt. Tas, man liekas, tik... Jā, tas tā strādā. Tur, kur ir... Kā valsts vienkārši nosaka un viss. Jā, tur, kur ir legalizēta laulība, tur tu skaities laulāts.
Tas ir ļoti interesanti. Jā, bija ņemot no faktu. Man te jau nebūtu problēma, ja tu aizbrauc citur apritēs, un viss tie paši likumi ir šeit, te jau nu kāds starpība palielam, bet nav tā. Ok, mums ir varbūt jāizrunā šie pamati, varbūt liksies stulbie jautājumi, bet mums tomēr jāizrunā, mums ir jāizrunā, kad tu saprati kad savu seksualitāti, kad tu viņu izprati? Man šķiet, ka es... Es pirmo reizi pateicu, ka es esmu lesbieta kaut kādos 12 gados vai labākai draudzinai, un viņa man pateica, tu esi kristieti, un tu nedrīkst būt lesbieta. Un es to apreku uz vairākiem gadiem, un tagad otru reizi iznācu 21. gadā ārā no skapja. Bet man visu bērnību likās, ka visi mīl visus. Un man tas likās pilnīgi, nu tā kā... Un tad, kad tu gribi bērniņus, tad tu satiec kādu vīrieti un bebēm. Tu uzaugi reliģiskā ģimenē? Jā. Vai tu pat esi reliģiski arī? Jā. Tad ir labs jautājums, kad tu iznāci no skapja vecāku priekšā. Es iznācu no skapja vecākiem, tad es biju gadu kopā ar savu sieviņu. Kā viņi tev sapakaļ? Piecus vecākiem iznācu no skapja. Kā viņi tev uzņēma? Briesmīgi. Nu, man teica, ej pie mācītājiem un lūksim par tevi, un mēs esam gatavi trijos naktī tev braukt pakaļ, jebkur un jebkā un tā tālāk. Jā. Kā ir tagad? Vairs nav nu, tāda uzbāzīga teikšana, bet es zinu, ka viņi lūdz par to, lai es nebūtu ar šajās attiecībās, un viņi cer, ka es vienu dienu izšķiršos. Tu tiešām domā, ka... Tā, nu, tad dēļ kristietības tev tieši vecāki tā to 100% nekad nepieņems? Es domāju, ka 100% noteikti nekad. Es esmu diezgan pārliecināta, ka viņi arī uz kāzām neieradīsies tad, kad būs. Wow! Jā. Piedod, kad atvērām šīs durvis. Jā, viss kārtībā. Atdraudzināja vecāki ir atbalstoši? Jā. Jā. Un tad vismaz. Bet, nē, es domāju, ka tev bija... Nu, pirmo reizi, kad tu saprati, varbūt, kad, nu, tu atšķiries no vairākuma. Tikai un vienīgi tad, kad es pateicu tai draudzinai, ka es esmu lesbieta, un viņam bija tāds, nē, tā nedrīkst, un tā, un es klausos, un man ir tāds, pagad tas nav kaut kas normāls. Jūs joprojām esi draudzinis? Jā. Sejā! Un ko viņi tagad par to saka? Viņi ir viena no atbalstošākajiem draugiem. Bet tas bija, mums abām bija 15, es abas divas. Viņi nebija kristīgā ģimenē, bet viņi nebija tāds. Es esmu dzirdējusi un bla, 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 un tad, jā. Kā tev pašai reliģija saiet kopā ar homoseksualitāti, jo tas liekas kā, nu, divas lietas, kas tev neiet kopā, jo vienmēr viss reliģiski, nu, cik es esmu dzirdējis, vienmēr reliģijā kaut ko tādu nosodu. Kā tev, kāds tas tavs pašs skatījums uz to no tava reliģiskā skatu punkta? Mans skatu punkts ir, ka reliģijai ir problēmas ar to, bet es teiktu, ka es varbūt neesmu reliģiski, es esmu kristiete, jo manas attiecības ar Dievu ir manas attiecības ar Dievu, nevis manas attiecības ar baznīcu, manas attiecības ar reliģiju vai kaut kas tāds. Nice. Un es no viņa esmu... saņēmu to mīlestību un es zinu, ka viss ir kārtībā. Jā, un arī Bībelē viss tās vietas, kur ir rakstīts par vīriešu piegulētājiem vai vēl sazinu, ko vai sievietes pārmaina savu seksualitāti uz nedabisko. Tur nevienā vietā nav rakstīts par divām pieaugušu cilvēku. Tā kā, ka abi divi ir mīloši viens pret otru, tur ir tikai vienīgi varas tā kā varas cilvēks, kas izvaro cits cilvēks. Kā domā, kur ir radies naids pret homoseksualitāti? Pret homoseksuāļiem varbūt. Government. Tu domā, ka tā ir valdība? Nē, es domāju, nezinu. Sabiedrības naids. Nu, teiksim, kad iet garām, fūgējē. Es nezinu, man liekas, ka tas ir vienkārši no kaut kā izvilkts ārā. Tas būtu tieši tāpat kā pateikt, nezinu, ka visi katoļu priesteri ir maz bērnu izvarotāji. Nu, tas ir tieši tāpat, vienkārši ir paņemts kaut kas no tā visa, no visas geju sabiedrības, kas nepatīk, un tas vienkārši ir uzpūsts.
Jā, bet es nezinu, bet, jo, ja tu padomā, nu, man liekas, ka tas ir ļoti, tu esi bijis daudz ārzemēs? Nu, diezgan pietiekami. Citās ārzemēs arī ir tik ļoti, ļoti, jo man liekas, ka mums ir ļoti homofobiski sabiedrība. Tāda rītīgi, nevis tāda, vienkārši tāda, man viņa nepatīk, bet, nu, tāda galēja, naidīga, ka viņus vajag nogalināt. Tas jau nāk no senčiem, no. Tad, un es, ne, bet kurā brīdī tas ir, kāds ir tajā? Mēs jau bijām PSRS. PSRS bija tiešām nelegāli. Tas vēl aizvien ir nelegāli. Mums nav likuma Latvijā, ka tu nedrīkst būt gejs. Kādreiz bija. Bet, jā, kādreiz bija. Jo, ja domājies, ka tas ir, jūs domājat, ka tas ir tiešām tajā PSRS-ā ir tik ļoti no baznīcas iegājis? Ka tas, es nedomāju, ka tas no baznīcas. Tas ir vienkārši cilvēku aizspriedumi, var tā augt, augt un attīstīties un nodot no paudzes paudzē. Jā. Tas ir insane. Tas ir crazy, jā, un vienmēr cilvēki dzīvo tā kā kaut tik aprobežot dzīvi, ka viņiem liekas, ka vot tā nedrīkst, man ir taisnība, un vienalga, ko jūs domājat, nu kāda ir jūsu dzīves pieredze, ejiet dirst, tā nedrīkst. Vot nevis tas, ka nevis nedrīkst, bet pilnīgi, man visvairāk es nesaprotu to, un kad viņus visus vajag nogalināt, viņus visus vajag izkastrēt. Es gribu, bet tur nav jēga izkastrēt, jo tur nevar reproducēties. Viņu izkastrē, viņš tāpatās nevar pavairoties, bet viņš nevar arī tādā pavairoties. Ir jau homoseksuāliem arī savai veidi, kā viņu riegot bērnus, surrogāt mātes un surrogāt bērnus. Ja man ir tēma par adopciju, daudzi uzskata to, ka ja legalizēs homoseksuāļu laulību, tad visi uzreiz homoseksuāļi ņēms un adoptēs bērnus. Bet gadījumā nav tā, ka jau tagad homoseksuāls pāris var adoptēt bērnu? Es gribēju tieši teikt, pārsteigums, ir jau tagad lesbiešu ģimenes bērnes, nezinu, kā ir geju ģimenes, man lielākā daļa draugi ir lesbiešu pāri, bet ir. Un ir pat tā, ka tu, nu, viņi nāk tā kā uz mājām pārbaudīt, kāda ir tā dzīvošanas situācija. Un redz, ka ir divas sieviešu čības, un ir tur mēteļi un bildes pie sienām, un viņām ir tā, jā, viss kārtībā. Vienīgais, ko es esmu dzirdējusi, ka ir viens slavens gejs Latvijā, kurš ar vīru mēģināja, bet viņam pateica, ka viņi nevar, tāpēc, ka viņi ir pārāk redzami. Tas bija, jā, es redzēju arī. Tas ir kašers? Jā, par jā. Kašer. Kašers gribēja, viņi gribēja adoptēt bērnu, viņam neļauj, jo viņi ir pārāk redzami? Jā. Jā. Jo tad būtu tā kā... Jā. Slaven. Bet man šķiet, ka ja tu vēlies adoptēt, vai tu vari ierakstīties kā vecāks? Nu, abi divi var ierakstīties kā vecāks, vai sanāk, ka viena persona vienkārši ir kā... Jā, ir viena persona, viena tikai persona vecāks. Viena persona, divas nevar būt. Ok. Jā. Interesanti. Bet es gribētu teikt, ka viss neiet un neadoptēt, jo es negribu bērnus. Paldies, nē, tas nav mans. Same here. Tas ir arī, tas ir tāds, kāpēc tāds mīts, kad visi uzreiz grib bērnus. Tas tāds, kad... Tas ir, ak, Dievs, nedod Dievs, ķipa, tas ir... Ak, Dievs, nedod Dievs, kāds adoptēs tos bērns, kas dzīvo bērni, nemoz, that would be the worst. Viņiem ģimenes. What the fuck, tas ir tāda galība. Tas ir tāpēc, cilvēki iebildu pret adopciju uz ārzemēm. Man liekas, ka to arī ierobežoja, kad mūsdienās, ja bērns ir bērnamā, un viņi vēlas adoptēt vienalga vai no Ameriku, Vāciju, nav svarīgi, kur. To nedrīkst darīt. Nu, tur es redzu kaut kādus riskus, kur tas bērns varētu aiziet kaut kur, jo zin, kā tu var izkontrolēt, kā tā ģimene dzīvo ārzemēs, tagad tev tur jāsūt kādus uz ārzemēm, kur viņš izpētīs, bla, bla, bla. Bet tu nodod dārs valsts centriem to keisu. Tā valsts uzņemās to lietu. Domāju, tāda sadarbība starp tiem iestādzēm. Vajadzētu būt, jā. Nevis tā, ka šo bērnu šobrīd Latvijā neviens nevar paņemt, kāds tur Vācijā grib, bet hei, dirst, tu netiksi, sorry, turpini te. Tas tāds arī tāds absurds pilnīgs, manuprāt. Malas nebija dzirdējis šito. Jā? Man liekas, ka tā ir, es varētu samalot, bet man šķiet, ka par to tiešām ir cilvēki, kas par to iebilst un ar šo mēģina cīnīties. Nē, es saprotu, ka Ivars domā, ka viņus tur paņems uz kaut kādus trešās pasaules valsti, kur viņi vienkārši viņam ir 11 un vēl vajag līdz 20 uzvilkt un vienkārši meču pārklāt. Tas, protams, ir briesmīgi un vēl tie, kas grib dabūt viņus tikai dēļ naudas un spārējies. Jā, darbam tur sex trafikings kaut kādas lietas notiekās, jā. Bet to visiem LGBT jūs
Q++ cilvēkiem vajadzētu būt tādām pašām opcijām, kā cilvēkiem, kas nevar palikt vienkārši stāvoklī vai nevar nu, paši dzemdēt bērnus, viņiem vajadzētu būt tieši tādām pašām opcijām. Kā domā, kur radās bailes pret homoseksuāļiem, es gribēju teikt homofobiem? Man pret tiem arī ir bailes. Kur viņas radā? Jā, ne, jo zin kā, daudziem ir tāds arguments tāds, ka re, kur, nu, ir homoseksuāls pāris, ir divi geji iedomāsimies. Un ir daudz cilvēku, kuriem to fū, lai viņi dara, ko viņi grib, bet lai viņi man nenāk klāt. Tā lūdzu nenācies man klāt, tas tāda baila, kad... Kad viņi uzlaidīs savus homoseksuāļu baciļus vai uzbāzīsies uzreiz? Par geju. Tas īstenībā labs jautājums, jo man liekas, ka tā baila pat nav par viņiem. Man liekas, ka baila ir par to noslēgto prātu tam cilvēkam. Ka, ja pielaidīs tuvāk, ja viņi sāks runāt ar tiem gejiem un lesbietēm, tad būs tāds, nu, ka īstenībā normāli cilvēki. Nav tik prak. Īstenībā, reāli. Jā, tas ir labs arguments tiešām, reāli. Jā, es tik smiegli, ka... Es zinu, kā man ir baila šito saprast, tāpēc labāk ej prom. Iedomājies, ja tas kaut kāds tur, nezinu, 50-gadīgs vīrietis, kas ir dzīvojis strikt tur PSRS dzīve un tur blablabla, tur PSRS uzskatiem ir... Pīsies tikai, ja kurpēm kājās. Bet tā badās tev galvā kaut kāds domas tur šaudās ik pa laikam, un tev varbūt tās ir baila, ka tu pats esi gejs, ja tu sāks no te gejiem, sapratīs, ka viņi ir normāli cilvēki, moši tu pat beigās esi gejs. Ir daudz par ko padomāt. Mm-hmm. Es nezinu, man liekas, ka nu, tur jau principā, man liekas, tās intereses, kas rodas cilvēkam, viņas ir ļoti agrā vecumā, ja vajadzētu saprast. Tev vecāki nu... nenojaut, ka tu esi homoseksuāli, necik? Man mamma teica, ka tētis esot nojautis jau no pašas bērnības, un mamma vispār neko. Mamma vispār neko nenojauta. Man ļoti nevēlējās teikt. Bet kā ir, teiksim, tev vienkārši tu redz vīriešu un tev viņi vispār nekādā veidā nesaist un tu jūti seksuālu pievilkumu pret sievietēm? Es pat nezinu, kur es liktu sevi iekšā. Es nezinu, vai es esmu biseksuāla vai lesbieta. Es vienkārši esmu queer. Zem tā. Queer ir tā kā visi kopā. Okay. Tā kā jebkas no tā. Burtu savienojumu, jo man patīk vīrieši, man patīk sievietes, man nav iebildumu pret nevienu, un es redzu. Kā iepazīstās homoseksuāļi? Jo ir tas tautas termins, kad cilvēkiem ir iekšā saucamais angliski ir gaydar. Es jā, nezinu, kā, jā. Radars var vienkārši pateikt. Geju radars. Geju radars, jā, ka tu jūti, vai tas cilvēks, nu tā cilvēka seksualitāte. Bet, nu, bieži jau var sajūst pēc tā, kā cilvēks izturās, nu... Flirtē. Nu, ne flirtē, bet vienkārši tā, kā how a person conducts himself, tā kā... Es teiktu, ka varbūt gejs var vairāk atpazīt, bet lesbietis nē. Lesbietis nav tik viegli, ja vienīgais viņa nav apģērbusies tā kā... Stereotipiskā lesbieta, jā, bet man liekas, ka, nu, es nezinu, vai kāds uz ielas man pateikt, ka es esmu lesbieta. Es domāju, ka nē. Tu, kad tu iepazinies ar savu, kā tu saki, sievu, tu gāji uz kaut kādiem klubiem vai balītēm vai... Underground raviem? Nē, mums ir tāds ļoti interesants stāsts. Mēs iepazināmies vienā jauniešu kristīgā nometnē pirms daudziem gadiem. Ko tu Un mēs, viņi tur bija ar savu bijušo meiteni kopā. Tā kā, jā, un mēs palikām ļoti labs draudzenes, un tad es iznācu sev no skapja vēlreiz tajos 21 gados, un aizgāju uz vienu Tinder randiņu ar vienu meiču, un man visu randiņu skanēja galvā. Kāpēc nerakst Lizai? Kāpēc neesmu uzrakstījis Lizai? Un es uzrakstīju viņai, un jā, kaut kāds mēnesis mēs bijām kopā, divi mēneši mēs dzīvojām kopā.
Tinderā ir aktīva, tur ir tur homoseksuāls. Gei Tinder, tā kā viņš kaut kāds gejden? Grinders, man liekas. Grinders divi iepriekš homoseksuāļiem? Jā. Es uz to vārdu. Es uz dzīvi. Kristus, bļāviet! Es desmu, es saprastu, kāpēc man tur tikai Jake raksta? Nē, es biju dzirdējis to nosaukumu, bet es nezināju. Jā, tas ir divi iepriekš homoseksuāļiem? Man liekas, es nezinu. Es esmu dzirdējis kaut kādās podcastos ārzemi par to, bet es nezinu, vai Latvijā viņš parībā strādā. Ir Latvijā, tā kā, nu, speciāla aplikācija, kur tu var iepazīties ar same sex. A Tinderī var atzīmēt, kādas tagā seks tu meklē? Yes, yes. Bet tu esi bijis homoseksuāļu klubā? Ko tas nozīmē? Kā viņš saucās? Goldens bija purvs? Golden Eyes bija. Tur bija tik forši. Man žēl, ka viņi... Žēl, ka viņi vairs nav. Ā, nav vairāk? Viņi bija superīgs. Nu, vienkārši lielisks klubs. Es uz topnam neesmu bijis. Es neesmu tusējis ļoti ilgi. Bet, jā, uz Golden ļoti daudz straight matches arī gāja, tāpēc, ka neviens neflirtēs ar viņām, un viņas var vienkārši izdejoties. Jā, un neviens nesazāļos tevi. Jā, un neviens nemazmantās, tev nav jāpieskatās dzeri. Jā. Tas ir, īstenībā, tas ir labs arguments. Tas ir labs arguments, šo es nebija domājies. Tā Vai tu esi saprot, tu esi tāda, nu, tu neesi ļoti ekstroverta. Ar savu homoseksuālu. Nu, kā tu saki, ejot pa ielu, neviens nepateiks. Jā. Viņi neiet un nebļaustās pa ielu. Jā, vai tev, vai tev nedaudz netraucē tie geji, kas ir ļoti ekstraverti? Nu, viņi ļoti zāru un tādi ļoti krāsaini, ļoti uzmanību pievērsoši. Un varbūt reizēm viņi var radīt, nu, tādu vulgāru iespaidu par homoseksuāļiem. Ļoti labs jautājums, bet man viņa netraucē. Tas ir tas, ko es gribu sākumā pateikt, bet man liekas, ka tas ir, praida gājiens ir protests. Jā. Un, manuprāt, tie cilvēki praida gājienā iet katru dienu, un paldies viņiem, ka viņi rāda, ka ir geju, lesbietas, transpersonas Latvijā. Ok, šis bija labi pateikt. Tas bija skat praiet gājien? Jā, uz diviem. Kolosāli pasākumus iesaku visiem. Jā, zināt, ballīt vienkārši. Ja mēs cik forši tur ir, cik labi jūtās tur cilvēki, kas baigi kautrējās par to savu seksualitāti, un tad viņi aiziet un satiekājās baru ar cilvēkiem, kas ir līdzīgi domājuši viņiem, un nav nepa ko jākaunās, un viss zaibīs. Jā, man mīļākā epizode vienā pirmajā praidā, kur es biju, mums bija tāds krītiņš, kur uzreiz jau ir 7 krāsas, un tad tu var vilkt to karodziņu uz vaigiem, uz kājām, vis kaut kur. Un pienāca viens straight pāris ar savu meitiņu, un, nu, tā kā piebakstīja mums, mēs arī varam, mums meitiņa ir tik grib to karociņu uz vaigiem, un man likās tik nenormāli skaisti, ka tajā gājienā neiet tikai lesbietas, gai, transpersonas un tā tālāk, tur iet arī tie, kas vienkārši atbalsta. Jā. Nice. Teiksim, nav kaut kāds savstarpējs gai un lesbiešu bīvs, tā kā, vai all love? Ai, es nezinu. Geji nesauc lesbietas par mīkstajām vai mierīgajām vai kaut kā tā. Tu pieminēji to, ka visu tev pazīstamie tagad lesbiešu pāri, un ka tu nepazīsti baigi daudz gejs. Tas ir tu, nu, es nezinu, kā lesbietas skatās gejiem un gejiem lesbietēm. Nav tur nekāds tagad savstarpējās beefs or anything? Man liekas, ka nē. Bet es nezinu. Tas jāgooglē. Jā, bet no es puses vai tev nešķiet arī, kad... sabiedrības attieksmi pret gejiem un lesbietēm atšķirās? Definitely. Protams. Definitely. Heteroseksuāli vīrieši vienkārši mīl lesbietes. Jā. Ierauga un, oh, jā, ko... Jā. Tas nebija tā, es vienkārši piegrītu tam argumentam. Heteroseksuāli vīrieši mīl lesbietes. Jā. Jo bija kaut kāda valsts, kas gribēja aizliegt gejus, bet lesbietes viņā bija ok. Jā. Tad lesbietes ir fine, bet geji, nu, tos tie mums nav. Čečenī. Zobencīņas aizliegt. Čečenī pateica, ka viņiem vispār nav geji neviena. Jā. Tā kā viss kārtībā. Viņi par to cīnās vairāk kā pret Covid, man liekas. Jā. Bet tas jau, bet man liekas, ka tas ir arī dēļ tā, nu, izrādīšanas, vai arī dēļ tas, kad
vīrieši iedomājās, viņiem šķiet pretīgi. Nu, tas ir kaut kāda aizsprieduma, man liekas, vai ne? Es nezinu. Kaut kāds tūba aizsprieduma, zin, ka tur ka varbūt kādā veidā aizskar kaut kādu tur heteroseksuālu vīriešu lielos ego. Jā, bet man arī liekas nenormāli interesanti, ka ir tik daudz heteroseksuālu vīriešu, kuri baidās par to, ka geji viņiem, ar viņiem flirtēs vai jā, kaut ko tas tādu. Tas, ko es teicu. Es atvainojos kompliments. Šis glēmo. Kompliments, ja tev pienāk kāds ir gejs un saka, tu esi skaist vai, nezinu, tur kaut kāds pick-up lines saka mest. Man ir draugi, kuriem patīk, ka ar viņiem flirtē čeki, viņiem dod to, mēs esam seksīgs. Es reāli, tik, es godīgi saku, es tik neēdu, es nezinātu, ko teikt. Es nezinu, vai tev jāsaka paldies, vai arī ko, kā, vispār es nezinu, kā atbildēt. Nu, vien, kur darīt, ja meiči tev pienāk klāt un flirtē? A, tieši to pašu tev nezinātu, ko teikt, ko tev vajag? Man ir sija. Jā, man ir meita. Es reāli nezinu, bet es jau vienkārši nezinu, ko darīt ar komplementiem kā tādiem in general. Un ja es iedomājos, ka kāds vīrietis, kurš iespējams tāpatās, un tas ir vēl vīrietis, tad tur ir ko es tam atzīt. Jā, bet mums arī tas, ka nu, vīrieši ir mazāk emocionāli un tā tālāk. Nu, mums vajadzētu arī saņemt no saviem tēviem komplements. Hmm. Kā, un vajadzētu tēviem izteikt komplements čaļiem, lai pēc tam arī nav tāda pretestība pret to, ka tev kāds vīrietis kaut ko labu pasaka par tevi. Vienkārši, nice what the cock, fuck? Nē, tā. What? No klienes tas iznāca. Kompliments. Nē, bet tas ir īstenībā, jā, tā varbūt tu īstenībā forši pateici, ka man liekas gan tās bailes, gan tas naids, tas ir tas, kas, iespējams, kādam ģimenei trūcis, kad tu nesaproti, kā kāds vīrietis var būt jauks pret kādu, jā. Ja tev visu laiku ir tādas super lietišķas attiecības, ja jūs pat nedodies, pat nepajokojat, ja jūs tur neko nedarat, tad tur ir, ej, vai tu strādā, vai tu pizdītulīt dabūsi. Un tādas ir ļoti daudz attiecības. Jā. Un nav ne apskāvien nekas. Mm. Man tāpēc ļoti priecē mana ģimene. Man brālim vecākajiem ir 30 gadi, un viņi vēl joprojām satiekoties ar tēti, iedod buču. Un tas ir pilnīgi normāli manā ģimenē, un man uzreiz arī brāļiem ir citādāk attieksme. Labi, vecākajiem, nu tā, bet abiem mazākajiem brāļiem ir nu, pilnīgi cita attieksme pret homoseksuāļiem. Man liekas, man bēl samulēt, bet man šķiet, ka ebrejiem ir pilnīgi normāli pat uz lūpām noskupstīt otru savu jā. Ģimenes locekli. Jā, tas jau daudz. Nu jā, akord, bet mums tā ir. Tas ir pilnīgi galīgi atkarīgs no ģimenes. Tas, nu, kad tas, kā tu uzaudzis, tā kā tas, ka tu no bērnības, kad mm-hmm. tu piedzimst kādu baltu lapu, un tas, kā tev uzglazno tās, tās lietas tev liekas normāli. Mūsu ģimenē bija fobija no apskaušanās vēl pāris gadus apakaļ, tagad jau, man liekas, nav vairs tik traki, bet bija tas, ka nu, tagad mēs to darām tā kaut kā bišķiņ tā, ķipa... Caur jociņu. Jā, bija kaut kāds speciāls vārstam, bet es tikai neatceros, kāds viņš bija. Tu esi bijis kādreiz attiecībās ar vīrieti? Jā. Es gan arī zapracējos. Es vēl ietu quickly. Jā, nu, bet viss tās. Bet tad tu vairāk, nu, tu tā kā tad jau sliecies vienkārši uz biseksualitātes pusi. Nu, es teiktu, ka jā, bet man liekas, ka tas mainās. Tas nav tā, ka paliek, nu, tā kā, ja mēs skatāmies, būtu lineāls, jā, un te ir gejs, un te ir... heteroseksuāls, man liekas, ka tu tur var slīdēt uz vienu pusi, uz otru pusi. Es tagad vienkārši esmu, es teiktu, ka mana seksualitāte ir vienkārši Liza. Jā, tas ir committed relationship, tā kā. Jā. Jā, interesanti, ka tu gan arī zapracējies ar vīrieti. Jā. Tu tev vecāk būtu bijuši. Viņi būtu bijuši ļoti laimīgi, es būtu apracējusies, tāpēc, ka tas bija baptistu čalis. Viss skaisti. Ko nezinu, baptistu čalis? Tā ir konfesija kristietībai. Cik daudziem tā seksualitāte nu, ir iekšā gēnos un asinīs un viss, tu neko nevar izmainīt? Un cik daudz tādi, es nezinu, vai tas ir pareizi teikt, tādi pozer homoseksuāļi, kas tā, nes tur grib paprikolīties. Ko pamainīt? Nu, man liekas, ka tajā cilvēkā jau arī ir. Nu, tas, ko es saku, ir, ja būtu tā līnija, tad viņi ir kaut kur viducītī. Viņi nav ne tajā galā, ne tajā galā. Un, ja tev ir vēlme pamēģināt,
tad jau tas kaut ko nozīmē. Tu varbūt neesi pavisam homoseksuāls, bet nu, tu esi kaut kur tajā nu, vidu citī. Tā nav tāda jautra izklaidīta tikai tur. Nu, jautājums arī, ko tu jūti īstenībā, tāpēc, nu, cik meičas ir skūpstījušās klubos, vienkārši just for fun, bet tā jau nav pamēģināšana, tā nav attiecība pamēģināšana, tā ir vienkārši skūpstīšanās, kas ir, varbūt, pilnīgi bez jūtām, bet, ja tur ir jūtas klāt, bet, ja mēs tik, then that's a sign. Teiksim, manā prātā, kā es aprobežotajā savā smadz nedomājās, Divas meitenes pabučojās, tas ir tikai divas heteroseksuālas meitenes pabučojās, tas ir normāli. Divi heteroseksuāli čaļi pabučojās, man tas liekas, tagā, es nezinu, kāpēc man tas liktos ķip dīvaini kaut kādā Bija veidā. Bija tā neveiklā sajūta. Jā, arī, jā. Kaut kāda tā dīvaina sajūta vienkārši iekšā, kaut gan, tagā, what's the difference? Tas ir zin, kas, nē, tas ir vienkārši, tas ir kaut kāds, tas ir tas male ego prikls, kas, teiksim, šķiet meičām nav. Un vīriešiem tas baigi izteikti ir, nu, kam vairāk, kam mazāk, tā kā, ka tas vienkārši Kaut kā tas ir tas, ka pie kā mans smadzenes novada automātiski, kā man nav nekāda aizsprieduma par to, vienkārši tas mans kaut kāds tā zina, automātiski tā sajūta par to. Bet mēs arī tā esam izaudzināti, man liekas. Es domāju, ja tu vienu no saviem čomiem redzētu bučējumiem, puiši, tev būtu tāds viss, tas gejs, tā kā tu viņam uzliec zīmogus pieres. Jā, bet tas jau neko, nu tā kā zina, tas cilvēks, Jā, ja tas cilvēks. Bet tā ir tiesa, un tev nekad nevien, ja tu pieķert savus divus draudzenes meitenes skūpstāmos, tu viņam tā, mēs pārkstāmies, tā, ok, jūs pārkstāties. Jā, a, ja tie divi džeki tā, vai mēs tikai pārkstāmies tā, tu divs. Reāli, es teiktu. Es vienkārši atklāts pret sevi, tev būs daudz vieglāk dzīvot. Kā ir ar to stereotipu, ka homoseksuālās meiteņu attiecībās viena meitene tomēr ir vīrietis? Nu, Bullshit. Var... Nē? Bullshit. Nav tā, ka viena tur uzņemās mājas darbus, ne tāda vairāk vīrišķīga otra tur. Nu, es teiktu tā, ka katram iekšā ir gan tas sievišķīgais, gan vīrišķīgais, vienkārši cik tu laidi to ārā, no mājas darbi viss tiek, pat nesadalīts, vienkārši tas, kas ir pirmais pie netīrajiem traukiem, tas nomazgā netīros trauks, tas, kas redz, ka ir savākušās netīrās drēbes, nu, izmazgā. Tā vajadzētu būt visās. Es gribēju tieši to teikt, jā, ka tā vajadzētu būt pilnīgi visās attiecībās, ja tu redz, ka ir izdegus spuldzīt, kāpēc tev jāgaida tas vīrs ir mājās, nu, paņem un nomaini. Nu, jā, bet tas tāds... Bet vīriešu darbs mūsu mājās tāda nav. Tas tāds interesants arguments. Varbūt jūs vienkārši, es jokošu, protams, tagad varbūt jūs saprotat to, ka nu, nebūs jau tas vīrietis jādara vien pašām. Nu, es arī iepriekšējās attiecībās ar čaļiem, man nekad nav bijis tā, ka jā, tev ir šis jāizdara un es gaidīšu, lai tikai un vienīgi tu to izdara un es tur nēgošos un tev bikstīšu visu gadu, lai tu izdarītu kaut ko vienu lietu. Nē, nafig, ja es varu to izdarīt, tad es to izdarīšu, ja es to nevaru izdarīt, es pasaukšu meistaru. Nu, tā kā, vai tēti? Tad, kad ja jūs, jo tad, man liekas, es biju uz kašu ar kāzām, bija super smieklīgs komentārs, līdz mazai asariņai nosmējos, bija jautājums, kad kašars ar savu Jāni, kur es neatceros vārdus, bet nav svarīgi. Kašars ar Jānti, jā. Jānis? Jā, tas bija joks. Viņi precēsies, un kāds komentāros, nē, es vienkārši random vārdu pateicu Jānis, jo tas tāds populārs vārds. Labi, jā, tu nelūkties vispār tā redzīgi. Jā, viss kārtībā. Tu var sakot līdz, kam tu vēlēsi, viss kārtībā. No judgment. Tur bija komentārs par to, ka Kašers ar savu vīru precēsies, un viss augstāk nolaikotais komentārs bija, Kurš no viņiem vilks kleitu? Nā, es savu stupeni. Nā, es savu stupeni. Kāpēc kādam ir jāvēl kleitu? Ak, jau. Man vienkārši gribas atbildēt, nu, kad pirmkārt jau var vilkt, kurš grib no viņiem kleitu, ikdienā kaut vai manas pēc, bet neviens jau no viņiem nav sieviete. Un tad, tāpēc arī man radās šis jautājums par to, vai... Tajās homoseksuāla attiecībās kāds uzņemās vīrišķo lomu vai sievišķo? Es varbūt izstāstīšu šādu ļoti skaistu piemēru. Mēs tikko remontējām mūsu viesistabu un mēs līmējām tapetes. Un es biju tā, kas tur tapeti, viņa lika līmi un es izlīdzināju. So, darbs, ko varētu darīt viens vīrietis ar savu ego tikai viens pats,
Mēs to darījām divatā, un mums ir lieliski izlīmētas tapetes. Jā, es paneikšu tā, ka jūs ļoti pareizi darījāt, jo vienam pašam tad arī nenormālākais jebatorijas. Es neesmu nekad dzīvē līmējis tapetes. Es esmu visu laiku krāsu. Es esmu daudz līmējis tapetes, nu vienītī dirsants. Jā? Jā, ja tu vēl taisni viņu gribi, nu tad ir tā Ir tāds, kas... Ai, labi, mēs salīmējam tāpēc, un galvenais, lai ir pie sienas. Tu zini, cik liels čakars to līniju, tā taisna dabūt gan griestiem. Jē, lācīt. Nu. Tas darbiņš diviem. Jā? Vīrietis, sievieti. Gejs, negejs. Jā, viņš diviem. Ja tās vīrieši ego tev neļauj pasākāt palīgā līmē, tāpēc you need some help. būs šķības. Vai jums ir vēl kādi, jo es esmu, man liekas, tā forša visu izrunājusi. Jā, tu teici par to, ka daudz ir tie ekspresīvie geji, kas staigā pa ielu un var redzēt jau pa gabalu, ka viņš ir gejs, bet ir ļoti daudz tādu cilvēku, kas tikā, kam nav nekāda sakara ar homoseksualitāti, tu reāli redzējam pa ielu cilvēku, kurš teiksim, kaut kāds mods tur, nezinu, whatever, vai vēl kaut kas. Gejs. Drausms. Tas ir ilgs. Jā, tas ir ilgs. Vai kaut kas mods dāms un vēl kaut kas tam līdzīgs. Tā kā cilvēki, dažādi cilvēki sevi ekspreso dažādos veidos. Mm-hmm. Un jā, vajadzīgi ir tādi daudz cilvēku pasaulē. Kukīs teiksim sevi ekspreso un nerunājot mikrofonā vēl kaut kādā. Jā, tas ir mans veids, kā es ekspreso un montējot un vēl visu kaut kā. Nē, bet zin, ko, gan es varu gan piekrist, es varbūt varētu aizrādīt homoseksuāļiem. Jūs esat... varētu aizrādīt homoseksuāļiem? Nā, šī gribu dzirdēt. Šā ir reāla problēma. Nu. Jūs esat pārāk personalizējuši varavīksni. Es vairs nevaru... Jā, ar lapnumu. Es vairs nevaru nekur uzmačīt varavīksni. Gejs. Tie ir tava aizsprieduma. Kāda tev starpība, ka kāds padomās, ka tu esi gejs? Labi, varbūt tās tur kāda awkward saruna pie kafijas aparāta darbā. Bet overall, tas tu vari vēl kādu kaut vēlēs. Tev ir kādreiz uzbrukuši homofobi? Nu tā agresīvi uzbrukuši. Ja neskaits tēti, tad jau... Nē, uz ielas vai sabiedrībā, ka jūs ejat tur, teiksim, varbūt rokās sadušās, varbūt jūs noskūpstaties, ir bijis kaut kādu... Nē, mums ir bijuši kaut kādas reizes, kad tur kāds iet garām kaut kādu mazie pierdieni, un tur sāka, reku bietas vai kaut ko tādu, mums ir tāds pagriežamies, paskatāmies vienu uz otru, noskūpstam vienu otru, neim tālāk, nu tā kā... Kāda starpība, ko tu sāki? Kā man besīs sīkie, es That's why I don't want kids. Yeah, no. Bet uzbrucis tā, nu, fiziski nav nevies. Nē. Man ir viena draudzina, kas ceļoja uz St. Pēterburgu pirms visi tā, kas noteikti tagad. Un viņa ar savu draudzinu gāja pa ielu, un viņa sabas divas piekāva tur. Ogi, dievs. Tā, ka bija jābūt slimnīcā. Jebū. Tā kā Latvijā ir ļoti skaisti, es teiktu. No Krievijā tur diezgan slimeni, jā. Man kādreiz bija kaimiņš, kurš gāja uz gay pride, bet viņš gāja kā homofobs uz gay pride, un viņam es pat atceros, man bija kaut kādi, nu, varbūt 10 gadu. Un viņam bija kakas maisiņā? Viņam bija krekls, uz krekla bija uzzīmēta tā kā divi cilvēki, kur viens otru, nu, tā kā pielīdzies. Es saprotu, jā. Un tur bija tā kā nosvītrots, uzrakstījis no pride. Un viņš reāli gāja, tur ir vēl kaut kādiem večiem, viņš reāli gāja uz praidu un met cilvēkiem ar olām un kaut ko tur vēl. Ko viņiem vadīja, ka kakām mēs? Jā, tas bija pirmajos divos praidos. Pēc tam vairs nav bijis tik traģiski, bet es vienmēr esmu centusies tikai iztēloties, ka viņi sēž un viņi, nu, kur viņi tās kakas dabū. Tā kā tev ir jābūt tādam dedication. Mēnesi iepriekš jau kakā maisiņā. Jā, vai tu vienkārši šai divas nedēļas pielu lasas viņu sūdus, vai ne pats viņus tur saka kā? Man liekas, ka viņi tur gar daudz dzīvokļu mājām, kur bija tie daudzie kaķi, viņi tur gāja kaut kur tās kakas vārts. Trausmas. Jā, man šķiet. Vienkārši insane. Nu, tas ir reāli, viņiem normāli. Viņiem šķiet normāli lasīt kakas. Kā tas strādā šajā bet pasaulē? Bet tikai ne divi džeku kopā. Jā. Nu, man, piemēram, es ļoti daudz biju arī baznīcā dzirdējusi to, ka mēs nezinām, vai tur Hitlers pēdējās sekundēs nepieņēma Jēzu, varbūt viņš ir debesīs. Un man ir tāds, nu, okay. Nē, nu, saprotam, jā, viss kārtībā. Bet tad, kad ir geji un lesbietis, nē, tie degs ellē, tie visi degs ellē. Un man ir tāds, jā, tāpēc, ka viņi mīl viens otru.
Cina sēni. Tāda Hipokrātija viss ir. Es viņu kādu, kuram dēļ, kas kuram patīk un ko kurš dara. Vienkārši ļoti cilvēkiem trikuņi. Es rīktīgi gribētu uzaicināt podcastu kādu nenormāko homofobu. Jā, tas būtu tīk. Patirzēt tā cilvēks madzenes pasīties, tā kā, kāds viņš tas reasonings behind it, kā, no kurienes nāk tas hates, no kurienes, tā kā tas viss, es jau savā galvā nevaru iedomāties, kā var būt tāds hates iekšā, ķipa, pret cilvēkiem, kas vienkārši mīl viens otru, ne jau viņi tur bāž tev ceļā vai liek, es nezinu, whatever, liek tev nērķi justies kaut kādās situācijās, tā kā. Es gribu arī... bārš pirkšķis tev dibenā. Man arī liekas nenormāli smieklīgi, ka visiem liekas, ka mēs tagad iesim un kādam tur uzbāzīsimies vai vēl sasim, ko jūs domājat, ka mums nav type? Nu, jā, tā kā galvenai. Man arī ir cilvēki, kas man patīk, ir cilvēki, kas man nepatīk. Nu, pēc izskata, pēc rakstura un tā tālāk. Man liekas vienkārši tik nenormāli smieklīgi. Labi. Paldies, Lauri, liels, ka atnāc. Mums sāk atkal raustīties kameru, mēs nezinām, kāpēc tā notiek. Ja kāds homofobs skatās uzrakstēt, mēs uzaicināsim. Jā, mēs varam parunāt zināt, ar visiem homofobiem. Nekādu fake, īsti homofobi. Mums būs testi jautājumi. Jau arī īstās dzīves, jā. No bullshit experience. Tātad, paldies, ka atnāc. Bija ļoti jauki, ka tu biji tik atklāt un nekautrējoties runāji par šo visu. Šis bija... Šis bija ļoti forši, man ļoti patika, un varbūt parunāsim vēl kādreiz, ja kaut kas būs, mums sakrāsies vai interesēs. Okay. Ja tu nedomā, ka mēs esam homofobi pēc šī podcasta, dēļ dažiem stulbiem jauciņiem. A little bit. tā nav all off, tā kā, no judgment anywhere. Tā kā. Bet tas ir tāds iekšējais, manuprāt, ļoti daudziem. Es arī vēl joprojām liekas, ka esmu kaut kur iekšā homofobs, tāpēc, ka mēs esam tā mācīti. That's weird. Man liekas, ka tā robeža ir no jokiem uz naidu. Zini kā, kamēr tu kaut ko pajoko, tik vienmēr viss ir okei okay, palielo. Mm. Kad tu kādā brīdī novēl kādam nav vai kastrācīt, tad ir kaut kas jau nav okei, okay, jo to nevajadzētu, man liekas, izņemot dažiem, bet nevienam novēlēt. Tā kā, paldies, ka klausījāties, paldies, ka skatījāties. Atā. All love. Peace. Es kā Kriks uzdodos jautājums, man liekas, ka viņš ir geķi.